Jau vairāk kā divus mēnešus bijām nodzīvojuši Portugālē, kur pavadām mūsu ziemu. Bija laiks jauniem iespaidiem. Priekš metus nopirkām biļetes uz Kanāriju salu Gran Canaria, lai smeltos jaunas iespaidas tur. Kā jau bija gaidāms, Kanāriju salu sagaidīja ar skaistām pludmalēm, ciemetiņiem un neskaitāmām palmām. Arī pārgājiena ideja ikvienā ceļojumā ir laba ideja. Tāpēc bija jādodas izpētīt, kā izskatās Gran Canarijas dabu un kalnu. Esiet sveicināti manā mīļākajā dienā, šodienā. Šodien eju pārgājienā, savā plānotajā pārgājienā, kurā ļoti gribēju aiziet. Tas ir no Artenēras ciematiņa līdz Agaita ciematiņam. Tas pa kalniem. Agaita ir pie jūras. Okeānu? Jā. Tas nozīmē, ka būs diezgan daudz augstuma metru uz laju, mazliet uz augšu. Es esmu ļoti, ļoti, ļoti laimīga. Ir cilvēki, kuriem ļoti patīk visādas arhitektūras lietas, visādas kultūra vēsturiskas un celtnes un pilsētas, bet tas atbrauc dabā un man tāds, ejam, tur ir tik skaisti. Es esmu ļoti, ļoti, ļoti laimīgs atbūt. Un ir ļoti labs laiks, un ir silts, un ir saulēns, un man ir līdzreiz arī drēbes, un nav vēja, un dienīgi, kur vēl labāk. No turienes es atnācu uz šajienī. Esmu nogājusi jau vairāk kā trešdaļu, kādus 8,5 kilometrus. Ir bijis ļoti, ļoti skaisti, ļoti daudz priežu meža. Taks kopumā diezgan tādas vieglas, vienīgais ir kāpumi, kritumi. Tas ir tā izaicinošāk līnčantāk iet. Bet tas pārsvarā ir beidzies, un turpmākos 10 kilometrus būs tikai kritumi pārsvarā. Šobrīd esmu kalnā Tambada līdz lejai, līdz pilsētiņai. Ir kādi 10 km un augstu metros kādi 1,4 km, kas ir jānoiet uz laju. Tas ir diezgan padaudz. Un pārsvarā tikai uz laju. Tas nozīmē, ka būs slodīta celīšana, tāpēc jāiet mierīgi prātīgi. Bet te ir apbrīnojums skaisti. Ir mākoņi. Ir apsēr mazāk mākoņi, ir baigoši. Vēl 10 km, redzēsim, kas mūs vēl pārsteigs. Un vai kaut kas pārsteigs. Man šķiet man pauzīt. Šajā skaistajā vietā ir bijusi tāds 40 minūtes, ja ne 50. Tas nozīmē, ir laiks doties tālāk. No tā, ka baigi gribas, jo tā ir ļoti skaisti. Bet saīsināt pārgājienu arī nav opcija, jo pat nav transporta tuvāku. Bet man tas negribas. Jā, smierīgi jāiet tālāk. Ir pēsts, ir enerģija, ir dzīves prieks, jo šeit ir traki skaisti. Kā jau visu laiku. Bet laižam tālāk. Gribēju pateikt, ka šī dzīve ir kā pārgājiens kalnos. Mēs varam apmēram kaut ko zināt, kur ir uz augšu, kur ir uz leju, bet mēs nevaram prognozēt visādus ārējos apstākļus, kad būs saulīte, kad būs kāds mākonis, kad varbūt sāks līt. Mēs varam prognozēt, ka būs vieglāk, grūtāk, bet ir ārēji apstākļi, kas visu kaut ko var ietekmēt. Un mēs beigās nezinām, kā tas būs. Tāpat kā kalnos, tāpat kā dzīvē, ir visu laiku jāstāst, kur liek savas kājas. Mm.
tieši ejot, domāju, ka vienīgais, kas pietrūkst šajā pārgājienā, ir zvēriņi, jo es nebiju satikusi. Jau diezgan ilgi noiet, jau ir vairāk kā 17 km. Un tad pēkšņi sāku dzirdēt. Es teicu, ka man pietrūk zvēriņi. Jā. Tas ir tas, kas nāk līdz zvēriņiem. Jā, un gāju un sāku dzirdēt tos zvaniņus, kā ir kaziņām kaklā ir tie zvaniņi. Un viņas tur bija. Un sākumā viņas bija maz un ļoti bailīgas, kā gāju cauri tādam kājitu baram. Nereāli poši. Tad dvēseliskumu vēl piedod tam pārgājienu maršrutam, kas sanāk satikt kādu zvēriņu. Mīlīgi, jā. Ļoti mīlīgi. Vēl gan ir daži kilometriņi jāiet, bet pagaidām šķiet, ka es varu tā kā šo pārgājienu iedalīt tādos trīs posmos. Tad pirmais ir tas, kas bija līdz virsotnei. Tāga daba, tama daba. Pirmā daļa, jā, tur bija tāda skaista priežu meža, bija saulains, bija burvīgi, bija silti ļoti. Un tad otrā daļa bija tā, kas sākās pēc virsotnes, bija tāds miglēns mešs, priežu mešs. Bija tāda migliņa un tās tāds pilnīgi tāds spokēns sajūta. Un tad trešā daļa iešana vajā no priežu meža, kur vēl var sadalīt divā daļā. Jo pirmā bija tāds vēl mazliet caur mākonīti, tāds kāpiens pa akmens trepēm, tehnisks diezgan. Un tad pēdējā, kopā nāk četras daļas. Vienkārši tā trepa daļa tāda īsa. Un tagad te ir vienkārši tag ar kalniem, pa tādām takām, ar kaziņām. Ļoti, ļoti jauki. Un tad jau devos lejup savos pēdējos kilometros līdz Agētas pilsētiņai. Kopā noiet gandrīz 20 km, 600 metri augšu un 1800 metri lejup. Šis gan bija mans pēdējais piedzīvojums šajā nedēļas braucienā uz Gran Kanāriju pirms prombraukšanas, un noteikti varu teikt, ka labākais. Ļoti maz cilvēku, skaista daba, miers un kārtīga uzlādēšanās. Nu, vismaz emocionāli. Ir noteikti vērts doties vai atgriezties, ja esi tur jau bijis.